tik daudz interesantu cilvēku apkārt. Viss izskatās tik aizņemti. Katram savas domas, mērķi, savi izaicinājumi. Gan jau ir arī savas problēmas, taču neapšaubām visi grib būt laimīgi. Ja kaut kas ir noticis, mēs sev jautājam, kāpēc tas noticis tieši ar mani? Mēs varam dusmoties uz visu pasauli, vainot citus, meklēt atbildes tur, kur to nav. Bet varbūt patiesība ir pavisam vienkārša. Tas ir ceļš, kas mums jāiet, lai atrastu ceļu pie sevis, lai pieņemtu sevi. Dažreiz, lai izprastu sevi, ir jāatslēdzas no visas pasaules. Mana laimes formula. Jāsāk ar pašpārliecību. Jā, es arī dusmojos, mēs visi dusmojamies, dažreiz uz visu pasauli, bet ar laiku es sapratu, ka dusmas nepiepilda tukšumu, ko jūtam. Dusmas tikai liek mums stāvēt uz vietas. Ir jābūt pašpārliecībai par sevi, par savu nākotni, par to, kas es esmu. Es gribu strādāt. Es zinu, ka es varu, un arī apzinos, ko nevaru. Bet kā lai virzās uz priekšu, kad citi liek uz tevi šaubu ēnu? Viennozīmīgi, man vajag atbalstu. Vajag, lai vēl kāds ticētu, ka man sanāks. Un man arī ir atbalsts. Ir ģimene, ir brāļi, ir draugi. Man jābūt vairāk atvērtai ar viņiem. Nevajag slēpt savas jūtas. Vajag dalīties un ļaut arī viņiem atvērties, lai viņi neslēpj, ko jūt. Jā, pareizi. Ļaut viņiem palīdzēt un arī atbalstīt viņus. Ļoti svarīgi to darīt appusēji. Tik daudz gribas paspēt, tik daudz gribas paveikt, bet tam visam vajag enerģiju. Interesanti, vai kafija tiešām dod enerģiju? No kurienes šo spēku smelties, ja iekšā ir tukšums? Es zinu, ka, ja šodien paveikšu mazliet, rītdien paveikšu vēl vairāk. Mazie soļi māca lielo ceļu iet. Es varu smelties spēku un prieku no uzvarām, pat no mazajām. Dažas lietas šķiet tik vienkāršas, ka tās var aizmirsties novērtēt, taču pat tādas mazās cīņas ir nozīmīgas, jo tās aizsāk visu pārējo. Izskatās, ka visiem ir tik līdzīgas problēmas. Tomēr ik viens ir citādāks. Katram savs stāsts. Tas ir jāatceras. Nevienam nav viegli, tas ir fakts. Bet katru reizi, kad spēram soli uz priekšu, tas ir spēka un uzvaras apliecinājums. Pieņemšana nav vājums, bet gan stipruma pazīme. Katram no mums ir loks, caur kuru redzēt cerību. Vai es pieņemu sevi? Jā. Vai es esmu laimīga? Jā, un es zinu kā. Kā jau teicu, katram savs stāsts, un šis ir mans.